VFS Films, Latvijas televīzija, Valsts kultūra kapitāla fonds un Sabiedrības integrācijas fonds piedāvā. Latvija Eiropas Savienībā un Latvija NATO. Kam dēļ mums tas? Lai vēders pilns un jumts virs galvas? Un sliktā Brisele, ko vienmēr vainot? Vai varbūt tās ir atslēgas? Atslēgas no durvīm, kuras agrāk mums vienmēr bija ciet. Kas reiz bijis, nekad nebūs noslēdzies. Pat zināmais pārsteidz, ja uz to citādi paskaties. Atslēgas. Gadsimta vēstures atradumi. Eiropas Savienībā un NATO Latvija iestājās teju vienlaicīgi – 2004. Gada pavasarī. Šodien, pēc 14 gadiem, par spīti iespējīgai izaugsmēji daļa tautas savu valsti joprojām uzskata par otršķirīgu iepalicēju. Dalību ietekmīgajās pasaules aliansēs uztver praktiski un piezemēti. Eiropas Savienība tā ir labklājība, NATO – drošība. Cilvēcisko vajadzību piramīdā tie ir divi zemākie līmeņi. Virs šīm pamatvajadzībām ir sociālās, proti būšana kopā, vēl augstāk – pašatīstība. To ļaudis novērtē retāk, ka mūsu lielākais ieguvums ir piepulcēšanās rietumu civilizācijai. Tādu iespēju sevis attīstībai, kā tagad, Latvijai nekad nav bijis. Te jau 100 gadus mūsu mazā valsts ir biedēta, pazemota, nenovērtēta, līdz beidzot varēja apsēsties pie pasaules lielā galva. Daudzi Latviju uzskatījuši par vēsturisku nejaušību, pat kļūdu. Mēs ar savu gribu to padarījām par likumsakarību. Jau 18. Gadā Latvija tika dibināta ar nelokāmu ticību rietumu demokrātijai. Var teikt, ka mūsu ceļš uz Eiropu un NATO nesākās 90. To sāka valsts pamatlicēji. Izšķirīgos gadusimteņa pagriezienos šī lielā galda mums alleži trūka. Kaut līdām pie tā lūdzēja pazemībā. Brīvības cīņās pēc valsts proklamēšanas rietumu sabiedrotie Latvijai piepalīdzēja. Taču ne tāpēc, ka atzītu tās tiesības uz neatkarību. Demokrātisku Latviju tiem vajadzēja kā valni Eiropas paglābšanai no krievu komunisma. Kad Latvija jau bija brīva, rietumi vēl gadu tai nedeva savu atzīšanu. Gaidīja, ka atzims cariskā Krievija un pateiks, vai Latvija drīkst būt brīva. Arī 39. Un 40. Gadā rietumi augstāk turēja krievu, ne Latvijas intereses, un ļāva to saplosīt. Nieka 22 gadi neatkarības. Uz vēstures fona tā tiešām varēja būt nejaušība. Mēs noturējām valsts dzīvību mata galā. Ķermenis bija miris, bet apziņa vēl darbojās. Mūsu sūtņi rietumos, nacistu okupācijā vietējā elita un vēlāk arī meža brāļi neļāva pasauli aizmirst, ka Latvija ir, nevis bija. Ar to nepietika, lai paglābtos no jaunas okupācijas, jo krievu lācis bija rietumu draugs karā pret nacismu. Taču vismaz panācām, ka rietumi piekrita. Tā ir okupācija. Trimda gāja demonstrācijās, disidenti gāja cietumos. Bet nebija jābūt disidentam, lai sajustu gruzdēšanu. Te jau katrā mājā bija kāds veco laiku liecinieks. Mums bija bildīte. Mazs ķipars pie brīvības pieminekļa ar sarkanbaltsarkano karodziņu rokās. Tā ir mana mammiņa, 40. Gada, 15. Maijā. Visapdalītākā paaudze. Kad Latvija krita, viņa bija vēl mazi bērni, kad atzima jau pensionāri. Mans pirmais ārzemes šoks bija vēl padomju laikā. 86. Gads – Somija. Pionieru pils deju ansamblis padomju Rīgas sadraudzības pilsētā Porī. Braucām ar vilcienu caur Ļeņingradu, vismaz diennakti. Somu lielveikalā brīnījāmies, ka skaistas kurpes tirgo samestas lielos grozos. Klīpšu botas, pioniera sapnis. Sapirkām visi vienādas. Uz baltām bija uzraksts – Be free. Arī 90. Un 91. Gadā
Rietumi nesteidza atzīt baltiešu tiesības būt brīviem. Atkal gaidīja, ko teiks lielais brālis. PSRS līderis Mihails Gorbačovs bija rietumu draugs, jo atdeva tiem Austrum Eiropu. Taču Baltiju negribēja atdot. Tikai pēc tam, kad Gorbačovs ietekmi zaudēja, un Baltijas valstis atzina jaunais lielais brālis, Krievijas prezidents Boris Jeļcins, rietumi viņam sekoja. Brīvā Latvijā mans pirmais rietumu ceļojums bija uz Parīzi, 94. Gadā, ar autobusu. Lidot bija traki dārgi un tiešā reisi nemaz nebija. Reisi no Rīgas tikai uz 8 pilsētām. Helsinki reizi nedēļā, Kopenhāgena un Stokholma reizi dienā. Iecienītākā joprojām Maskava, divreiz dienā. Bet vislabāk es atceros Lietuvas Polijas robežu. Bezgalīgā rindā bija jāgaida arī vismaz dienu, reizēm divas pat trīs. Apus ceļam meš. Cik tālu vien ej? Balts. Nosēts ar cilvēku izkārdnījumiem un papīriem. Tikai divus gadus vēlāk stājās spēkā Šengenas brīvo robežu līgums. Latvija tam pievienojās 2007. Gadā. Šodien tā ir norma. Pāris stundās par pārdesmit eiro aizšaut uz darbu Dublinā vai paslēpot Alpos. Kad Latvija sāka tuvināšanos Eiropas Savienībai, tā pati vēl tikai tapa. Savienības aizmetnis bija ideja nepieļaut jaunu karu. 50. Gados Rietumvācija, Francija, Itālija un Beneluks valstis apvienoja savu izrakteņu pārvaldību. Ar kopīgām interesēm ir mazāk riska kļūt atkal par ienaidniekiem. Tā pamazām izauga Rietuma Eiropas ekonomiskā un politiskā kopiena. Tikai 95. Gadā, kad Latvija iesniedza oficiālu pieteikumu dalībai, Savienībā iestājās Somija, Zviedrija un Austrija. No pieteikuma līdz iestāšanās dienai mums bija vajadzīgi 9 gadi. Intensīvākie bija divi oficiālās sarunas no 2000. Līdz 2002. 2003. Mēs referendumā paši apstiprinājām, ka gribam būt Eiropā. 2004. Gada 1. Maijā tikām svinīgi uzņemti. Tā bija lielākā izaugsmes Savienības vēsturē – 7 jaunas valstis. Kopš tā laika arī Latvija piedzīvojusi lielāko izaugsmu vēsturē. Nu jau esam piemirsuši to baiso nabadzību, kādā savu valsti sākām atjaunot. 92. Gadā vidējā mēneša alga pēc nodokļa nomaksas Latvijā bija 21 lats 50 centu, jeb 30 eiro. Minimālā alga bija 3 eiro, gada beigās to pacēla līdz 10. 25 gadu laikā vidējā alga augusi 25 reizes. Šogad tie ir 744 eiro. Latvija ar vienu ir starp trūcīgākajām dalību valstīm, tomēr atpalicība strauji rūk. 92. Gadā vidējā alga bija 40 reizes mazāka nekā Dānijā. Šogad 4 reizes mazāka un tikai 2 mazāka par vidējo Savienībā. Iekšzemes koprodukts uz vienu iedzīvotāju pēc pirktspējas līmeņa šobrīd ir 2 mazāks nekā Dānijā, bet tikai par 1/3 mazāks nekā Savienībā. Citiem vārdiem, mūsu turība vairs tikai par 1/3 atpaliek no vidējā turības līmeņa Eiropas Savienībā, pasaules bagātākajā valstu klubā. Nav slikti tautai, kas vēl nesen nevarēja nopirkt cukuru. Vai mēs to sasniegtu vieni? Protams, nē. Pagājušajā gadā Latvija pieredzēja augstāko ekonomikas lēcienu. Pusi no tā deva Eiropas fondu naudu. Un vēl jau ir tiešās ārvalstu investīcijas. Gadu pirms iestāšanās Savienībā tie bija 2,5 miljārdi eiro. Pagājušajā gadā 6 vairāk, gandrīz 15 miljārdi. Tas var būt kaitinoši. Bārstīt makroekonomiskus rādītājus, ko parasts mirstīgais savā makā nevar saskaitīt. Tikpat neizprotama varētu šķist vēl straujākā mūsu militāro tēriņu audzēšana. Attiecības ar NATO mēs sākām vēl ātrāk nekā ar Eiropu. Pareizāk, NATO sāk ar mums. 91. Gada decembrī tikko brīvlaistās Baltijas valstis daudz vēl nebija pagūši atzīt. Te vēl bija PSRS armija, un īstu savu armiju baltiešiem nebija. Bet NATO jau steidz dibināt īpašu sadarbības padomu ar jaunajiem partneriem, tostarp Latviju. Pēc otrā pasaules kara ASV, Kanāda un Eiropas valstis dibināja NATO kā pretspēku PSRS. Juku laikos, kad PSRS bruka,
Rietumiem bija iespēja savu ietekmes zonu izplest. Atšķirībā no Eiropas Savienības, kur mūsēs matiem neviens iekšā nerāva, NATO Baltijas reģions bija strateģiski svarīgs. Tomēr atlaides mums nedeva, un iestāšanās process izvērtās vēl garāks. Galvenās cīņas bija jāizcīna ar Krieviju un ar mums pašiem. Krievija kategoriski negribēja pielaist rietumu stobrus pie savas robežas. Mēs tos gaidījām atplestām rokām, bet negribējām atplest maku. Vēl 90. Gadu beigās armijas budžets bija smieklīgi mazs. Naudas trūka apkurei, par ieročiem nerunājot. Obligātā dienesta karavīri neizglītoti un vāji. Armijas prestižs nožēlojams. Bija risks, ka Igauniju un Lietuvu NATO uzņem, bet Latviju ne. Rietumi burkšķēja. Šodien mēs tālaika burkšķētājiem varam būt paraugs, pat skabargāci. 2000. Gadā Latvija armijas budžetu pirmoreiz pacēla līdz 1% no IKP, un kopš tā laika ir to desmitkāršojusi, nu jau līdz prasītajiem 2%. Šādas paraugvalstis ir tikai 5 – Latvija, Igaunija, Grieķija, Lielbritānija un ASV. Vācija vēl mīņājas pie 1,2%, Spānijai nav pat 1. Dod Dievs, mums nekad nenāksies izjust, kam dēļ tāda nauda jāgāž aizsardzībā. Bet, lai saprastu, ka tomēr ir vērts, der atcerēties Sobijas piemēru. Savu slaveno Mannerheima aizsardzības līniju, kas 39. Gadā paglāba no PSRS uzbrukuma, Somi sāka celt uzreiz pēc valsts dibināšanas, teju 20 gadus iepriekš. 2002. Gadā baltieši bija izpildījuši mājas darbus, un Prāgas samitā saņēma oficiālu uzaicinājumu pievienoties NATO. Beidzot pie pasaules vara no galva. Mazajai Latvijai šis mirklis bija vēsturisks ne tikai kā taisnības, bet arī kā pašcieņas triumfs. Prezidentes Vairas Vīķes Freivergas runa bija samita spilgtākā epizode. Ne miņas no pazemīga lūdzēja vai nesekmīga iedzinēja. Kā līdzvērtīgs partneris viņa pasaules varenajiem lika apjaust mazo tautu sīkstumu un apņēmību. Mūsu tauta ir vēstures ugunīs pārbaudīta, ciešana un netaisnība rūdīta. Tā saprot, ko nozīmē būt brīvam un to zaudēt, ko nozīmē būt drošībā un to zaudēt. Mēs alkstam pēc tiem pašiem ideāliem, pēc kā alkstat jūs. Mēs vēlamies baudīt tās pašas brīvības un tiesības, ko jūs esat baudījuši jau tik sen un ko mēs tikai nesen esam atguvuši. Vaira zaudēja dzimteni, kad bija mazs bērns. Ap to laiku, kad dibināja NATO, viņa bēgļu nometnē zaudēja arī mazo māsiņu. Sandra Kalniete dzimteni pirmoreiz tikai ieraudzīja, kad bija bērns, jo bija dzimusi Sibīrijā. Viņas vecākus deportēja tāpat gadā, kad dibināja NATO. Šeit viņas sēdēja pie pasaules varenākā galda, saplēstās tautas ciešanu un triumfa. Iemiesojums – prezidente un ārlietu ministri. Šī runa mums jāmāca skolās. Ne tikai savas vēstures, bet arī nākotnes apjēgai. Mēs vēlamies celt savu nākotni uz politiskās noteiktības klints, ne uz neizlēmības plūstošajām smiltīm. Mēs negribam palikt politiskās nedrošības pelēkajā zonā. Mēs negribam tikt pamesti nomales tumsībā un negribētu, ka tas notiek ar jebkuru citu tautu. Mēs svinīgi solām, ka pūlēsimies darīt visu, kas mūsu spēkos, lai ne tikai dotu savu ieguldījumu alianses stiprināšanā, bet arī veidotu pasauli, kurā taisnība un brīvība ir pieejama visiem. Mazas, spārdītas, zaudētāja kompleksa māktas un par savu vēderu kreņķīgas tautas līderis runu beidz ar vārdu visiem. Pasaules līderu cienīgs tonis. Mums beidzot jāsaprot, mēs esam starp pasaules līderiem, starp bagātākajiem un stiprākajiem. Mūsu pirmais gadusimts bija nežēlīgs, ņēma daudz, bez prasīšanas. Vai tāpēc otro aizvadīsim raudot? Labāk leposimies, ka tagad citiem varam dot aiz labu prātu. Latvijas izdzīvošanas un pārdzimšanas spējas ir paraugs pasaulē. Thank you.